Ouais, plusieurs vacances. Oh, non, voilà. Šodien mums atkal studijā ir Bize Vaļā! Un ar jums kopā šodien ir Kaspars Kambala. Čau te, DJ Ella. O, esmu tas čals, kurš mizoja burkāniņu ar čiksi vecerīgā. Nice. Ah, jā. Nice. Tad ir daudz frebeks. Bet senāk, tu esi brīvs tagad? Es esmu brīvs. Woo! Help. Jā, un es visu vakaru šodien mūsu sērijā es bļaušu kā nenormāls, jo tas piesaista klausītājus. Es ceru, ka tas bija joks, jo tu dažiem nedrīz. Paldies Dievam. Ar piemērīgiem tēmām. Kas ar to lietu, ka mācītāji bišķi bērns? What's up with that? kas notika atkal? Nē, viņi jau turpina vienkārši darīt, nekas jau nav mainījies. Kāpēc es redzu kaut kādas lietas atkal internetā? Atkal ir kaut kas jauns? Uz laiku. Es tā kā lasīju, mācītāji vaino gejus pie tā, ka tur tipa, bērni tiek izvarot. Bet bija mācītājs, visticamāk, katoļu mācītāji. Pastāv liela iespēja, ka tu katoļu mācītājs jūs gejs, jo katoļu mācītāji nevar precēties ar sievietēm. Nu, vai nevar precēties vispār. Nē, tad kā viņiem tagad, ja tev neinteresē sievietes, tāds, ko es varu darīt savā dzīvē? Tāpat kā kādiem mūkiem, sanāk tāds, juhu, 150 čaļi tikai, tad davai, es dzīvošu, nav nekāda iebildumu. Tu nekad, tev nekad nevajag būt sievi un ģimenes vienalga, es savu ziedot dievam, tagad jā. Bet bija kaut kāds skandāls vai Latvijā vai pasaulē vai kas bāliņas, es nesakoju līdzi par tiem mācītāju pedofiliem. Jā, nezināju, tikai es pateicu, ka drīz būs kariņš, domāju, kā arā tiešām būs karš. Nu jā, tāpēc, ka es savies. Ā, bet es no sākuma vēlējos atvainoties visiem bizvaļā klausītājiem, jo šī epizode diezgan novēlot, jo man nācās kuldīgā palikt dažas dienas ilgāk, jo tieši vecgad vakarā es noķētu nenormālu kaut saurī. Pastās vairāk, lūdum. Man nācās četras dienas ilgāk palikt kuldīgā. Mēs dāvu tieši šobrīd ēdam. Jā. Un man bija bailes sēdēt autobusā, jo tā bija tāda, ka nevis, es no sākuma, ka man sagās caurī, man bija tāds, pa daudz mandrīnu, sorry, daudz, bet tāds pofīgi. Vai tu dirsi asinis, būsim konkrēti? Nē, nu es pat, tas bija kā, nu, vairāk čurēt nekā kakāķi godīgi, tur nekas nebija. Tas bija diezgan, no sākuma tāds, smieklīgi, bet pēc tam bija diezgan kaitinoši. Es tiešām, man bija jāgaida ilgākas dienas, lai es tikt atpakaļ uz galvaspilsētu mūsu skaistu, es vienkārši nevaru sēdēt autobusā, jo kaut kas sākās, tas man ir 6 sekundes laika, lai tik līdz stulotēm tu sēdi autobusā. Ok, vai tu esi nomēdz kādu kilogramu šajā sakā? Jā, tas bija zēja visi, jo es biju pirms tam no Ziemassvētkiem līdz jaunajam gadam, es vienkārši vismaz 10 000 kalorijas dienā ēdu, tu vienkārši ēdu pilnīgi visu, un pēc tam es tieši dabūju kaut kādu to bacilu vai saindēšanas vai ko, un es divās dienās apēdu kaut vienu mazo bļodu ar mauzām un visu, un vienkārši visu nomēdz pēc taisnā. Nā, varbūt tas ir tev pļūti, ka bija saistīta ar tiem 10 000 kalorijām. Es domāju, moški, ja sēd tikai gumikonču, mandrīnis, kuņiem bišķi ir beigās palīdz zēbaltās. Pienu un siļķis, jā. Ja man bija viena diena sūdīga, man palika labāk. Es piecēlos un apēdu kaut vēl 5 mandrīnus kuņzos. Nu, kas to ahu ielu, vienkārši sākās viss atkal. Nē, nu bišķi pārspēlēgi mums pārtik, jā. Tagad viss kārtībā. Jā, tik veiksmīgi uz Rīgu. Jā, bet tas bija tāds izaicinājums, jo man beigās bija vienkārši, nu, zaibāls sēdēt mājās, vienkārši pohuļas, sēdēšu autobusā, kas būs, tas būs, kā dieviņš būs izdalījis, kā ārķis tā es spēlēšu. Es gribu teikt, ka brīvdienas kuldībā ir bija tās tā kā padirsts laiks, ne? Kā jums? Kā jums viss ir atpakaļ ierindējami? Bet man liekas dīvaini tieši cilvēki, es nenoķepu ļūtu ap Ziemassvētkiem, jo visi ēdien jau nu, šausmīgi. Kā jums kuņu, no kā jums veidot viņa? Nu, metāli ir. Jā, arī pārsvarā. Nu, platīna pārsvarā. Ir tīpaši tev dāju, tik laika man stāst vismaz arī ar kādu vēm asins no pēc alkohola izklādēm. Un tālīdzīgi man dīvaini, ka tev nebija. Bet jā, dāvi, kas ar kāju? Ā, jā. Par vēmšanu un dzeršanu runāju. Tad daudz zaudēja abas kājas, jo dzērumā pie stūres apsēdās. Pastāsts, kā tev gadījās. Bet pastāsts smieklīgi, kā tev gadījās. Nu, nē, tas bija... jā, es man tā nekad dzīvē nebija gadījies. Labi. Bet respektīvi es aizgāju uz ballīti, uz New Black ballīti. Un tur izrādās... Pavērsina punkts visādajā vakarā bija tas, ka mēs ieradāmies darbnīcā pie piena, pie ballītē, un mēs gājām pie bāra, lai paņemt dzērienu, un es gribēju maksāt. Un bārmenis teica, nē, šodien šovakar bez maksas ir. Aha.
Bezmaksas alkohols, jā. Jā. Nu tā ir slikta zīme vienmēr. Tad parasti cilvēks dzer tik, cik spēja izdzert. Es pat necentos dzert daudz, bet man liekas, izdzeru vairāk nekā vajadzēja. Nu, es noteikti dzeru vairāk nekā vajadzēja. Jo es tas, ko es atceros mazliet no vakara, ir tas, ka es daudziem cilvēkiem stāstīju, man liekas, man kāja kaut kas ritīgi nebūs labi rīt. Mm-hmm. Es pamodos no rīta ir izmežģīt potīt, un es nevarēju paiet visu dienu. Un šobrīd man ir jāsāk palikt labāk, bet tur es nevaru saprast, jo man sāk sāpēt visās citās vietās, man sāk sāpēt ikars arī mazliet. Visamē tā ir viena no tēmām, ko es gribēju parunāt, ir par to, kurā brīdī jūs parasti saprotat, ka jāiet pie ārsta. Jo es pie ārsta ir nenormāli reti. Man vienmēr liekas, ka tā kā, ja es aiziešu ar savām problēmām, viņam būs tāds, ko tu nāc, šis nav nekas nopietns. Mēs ārstējam tikai tad, ja tu tā kā pēc 10 minūtēm mirs, un tad mēs ķeramies tev klāt varbūt. Un tāpēc es tā kā nevaru saprast, kurš tas brīdis, kad ir jāiet pie ārsta. Jo ir kaut kāds cilvēks, kas iet tā kā, nu tiklīdz jau kaut kas slikti ir, un es nekad negribu būt cilvēks, un es nekad nevaru saprast, kas ir tā lielā, cik daudz ir slikti, lai Liekas, ja tu asiņo no vismaz diviem caurumiem, tad ir kaut kāds iemesls sākt iet pirms tam, ja. Tikai jāsiņo, ja? Jā. Ok, tā ir labi, tas ir labs varg. Es personīgi, es pie ārstinās gājis, kopš es pabeidzu vidusskolu, tas ir pirms gadiem 10. Es neesmu bijis ne pie viena ārsta īsti, es šogad pirmo reizi biju pie ārsta, jo man nu diezgan acīm racot bija pizdzēts, jo man kā nu dirs skarējās zarnā ārā vienbrīd. Nē, nē, un vietskrat uz sausis un tā kā uz vairākas nedēļas, un tā es sapratu, ka kaut kas nav labi. Tad man aizgāju pie ārsta, man izskaloja ausis un viss bija diezgan Krūti, jo nu, es nevarēju, es neko nedzirdēju kaut laiku, un tad sapratu. Ah, jā, es atceros, ka biji pie mums vēl atnācis epizodē, tu vienš sēdēji un neko nedzied. Jā, tas tas brīdis, kad es aizēju pie ārsta. Bet tā, kamēr man tiešām man nekrāsies no dirsts ārā zarna vai neizaukos trešā krūtis, laikam neko neiešu. Es gribētu, lai kāds uztais vienkārši tā kā pamācību, tā kā visi gadījumi, kad tev ir jāvēršās pie ārsta. Jā. Tagad tu var kaut kur tā izlasīt. Jo parasti internetā rakstīts, Ja tu jūti šito un to, tev obligāti steidzam jāiet pie ārsta, lai gan parasti tev ir fucking iesmas vai tev aizlūzis naks. Bet spriežot pēc visādiem kolēģiem un visādiem cilvēkiem apkārt, kas iet pie ārsta 5 reizes nedēļā, ja, tā ka viņi vienkārši aiziet droši vien mājās dročīt un dirst. Tad, Man, piemēram, joprojām ģimenes ārsts ir Kuldīgā. Same. Es Kuldīgā neesmu dzīvojis, nu, tuvi jau kaut kāds 8 gadus, man liekas, senāk. Un, joprojām ģimenes ārsts ir Kuldīgā. Tas nozīmē, ka es tā īsti pie ģimenes ārsta arī baigi netiek. Bet arī es, nu, man tās saslimšanas tās ikdienas, tur kaut kāds klepiņš, kaut kāds iesim, tad diezgan... Tev ģimenes ārsts pūpola vai tāda dziednēcis, kas man pūpola, bija? Pūpola. Tas bija šulāk. Pūpola sārstē visu. Ja man bija... Kuldīgā ir divas ģimenes, nu, vismaz pirms tam bija divas ģimenes ārsts, un man bija tā otra, kas dāvim. Un es kaut kad aizgāju pie viņas, man bija kauls noplīsis iekšā kājā, man tu beigās bija... Kauls noplīsis? Jā, nu kājā iekšā, nu tu beigās bija kaut kā, nu operācija jātais. Bet es nezināju, ka man bija kauls noplīsis, vienkārši aizgāju un teica, viņa uztaisīja to, viņa nobūdēja un saka, jā, to kauls noplīsis, nu milzīgs gabals. Ko nozumē noplīsis kauls? Nu iekšā vienkārši noplīsis. Salūzis? Nē, noplīsis nost. Tā kā... No vien, no, no kaula gala, tā kā tāds mazs gabals no kauliņa tā kā noplīsis nost, tā kā atdalījies. Pohoj taču. Nē, nu tu viņu jūti, tu, kas, nu staigājas un domāzīgi, bet nu ķipa pohojas. Nē, nekur. Kur tev jāiet mūsdienās? Pirmās divas gadus negāja nekad tādās labi. Tu šo var pasūtīt gan ēdienu, nu no veikala var pasūtīt jā. Visu. Pēc 6 gadiem tikai pamana, ka kaut kas sāp. Pagājies, es neesmu gājis, jūs nevar visu paiet. Bet nē, ķipa īsumā sastotas aizgāja. Un sēdus, nu man noplīst mazīgs gabals, ko man iesākt, viņi tādu. Nu, es tev aizsūtīšu pie vienas kolēģis. Ja man aizsūt pie kolēģis, aizēju, es apguļos uz galdu, un man sāk tā kā masēt galvu, vai tā kā plauksām apkārt man galvai tā kā nepieskroties, un kaut ko, bet, nu, īsti neko nedar. Kaut pusi stundu no vietas, un es tās, un ko jūs, nu, vai pēdēj, ko jūs mēģināt panākt tagad. Tad, nu tev, tu nobīdījusies aura, diezgan pamatīgi. Tagad, aura? Jā, es mēģināšu nebīdīt tev vietā. Es tāds, paldies, mauc mājās, es man milzīgi skala gabals, nobīdījus, man bija jādais operācija. Gan es tev ģimenes ārsts pie dziedniecas taisa, kas ir zēba izkola Kuldīgā līmenis, kas īsmā bieži noteikti. Tu milzīgas dziednieka kartels, jo vienalga, kas tev kaita vaisūt pie bļaģā Jolāns Tans, jo tajā un ielā, kas tev iebīdīs visu vietā. Un Jolāns Tans, minēšu, maksā kur 50 eiro. Jā, jā. Nais. Jā, arī pēc naktīm pakalpojumi, kur viņi maksā 50 eiro. Jā, bet man liekas, šās lietas, nu, dziednieku lietas strādā tikai tāpēc, ka nu, plasībā ir, man liekas, milzīgs efekts. Ja cilvēkam liekas, ka viņam paliks labāk. Viņam pamasē bišķi kāju vai... Tu saki, tagad tev visu būs kārtībām, un tad vienkārši aizmirsti, jo, liekas, mēs paši varam izārstēt diezgan labi. Nē, tāpēc es strādāju. Bija Kuldīgā viena sieviete, kam bija, viņa pateica, viņa vējas, un viņa ārsts, no tev kaut 5 mēnešu palikuši. Un aizgāja tām dziedniecēm, un tu lidoji uz Ķīnu, un ārstējās tām dziedniecēm kopā. Un beigās viņa nomira tieši pēc 5 mēnešiem, tagad tiem ārstiem ir pilnīgi taisnība. Tā kā nevienmēr dziedniec to spēs palīdzēt. Nu, dažreiz gadās, ka viņas nepalīdz, jā. Nē, bet citām lietām, jā, tev plasībo, ja tev liekas, tev paliks labāk, tad jā. Vajadzētu, ka pie ārsta aiziet.
Ko es zinu, kāpēc, bet nu, pārbaudīt, vai tur vispār akmiņš vēl būs, vai nebūs. Es gribētu, šo kukrēns, ko sāstīgi viņš to darīja, es gribētu kādreiz to izdarīt. Man nekā baigi nepatīk iet pie ārstiem, bet nenormāli nepatīk. Ka viņš aizgājas tikai uz pilnu apkopu, būtībā tu tev... Tehnisko izgāja, jā? Jā, jā, jā. Jo tad tev pārbaudi pilnīgi visas, tavas, tā kā, visas lietas tavā organismā, un tu saki, tā kā, nu, tu esi vairāk mazāk vesels. Jo man es vairāk baili no tā, ka man būs kaut kāds mazs sīkums, kur, tā kā, ja es aiziešu pie ārsta, pateikšu, man tur tas sāp, un tur, nu, iedz padzer vitamīnus, un īstenībā tur kaut kāda reāla slimība ir, un viņi to slimību vispār neatklāja. Viņa atklāja bišķiņu pavēlu. Tev atklāst viņu kaut ko, un tad tev viss apies visu dzīvē, tu par nezinātu, hei, nomirti pēc 10 gadiem, bet tagad tu zināsi, ka tu mirsi pēc 10 gadiem. Nu, nu, jā, bet visbiežāk, ja tu kaut slimības atklāja pietiekam ātri, viņas ir paspēj izārstēt. Mm. Tāpēc, jā, es gribētu aiziet uz pilnu apkopi. Hei, jautrāka tēma – narkotikas! Woohoo! Kas jauns narkotikā? es redzēju vienu dokumentālu, es skatījos dokumentālu par Libēriju, kur mazs bērni pīpēka heroīnu un šāja viens otru nost. What's up with that? Tā ir ļoti inčīgals, jā. Tu esi redzējis? Tā bija kaut vājas dokumentāla? Jā, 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 jā. Tā bija tas General Butt Naked? Jā, tieši tas, jā, un General Bin Laden un visi tie ļoti jāsas filmi. Un kad tas galvenais ministrs viņam bija Good Luck Jonathan vai kaut kas tāds. Jā, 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 jā. Baga, jūs, es neesmu redzējis pastāstīt, man viņš sīkāk pasāstīt. Ir valsts Libērija, jā, kurā ceru to nabadzīgākā pasaulē, un vājas ir aizbraukuši turieni. Principā tur aizbrauc pāri žurnālisti. Libērija ir Āfrikā? Jā, un tad un tu viņiem visu laiku apkārt ir simtiem melnādainu jauniešu, kas cenšas no viņiem dabūt naudu, un visu laiku tikai izdzīvo kaut kādas situācijas, kur viņus vajadzētu nogalināt. Un nu, drausmīgi bīstam valsts, jo tur kā iestājas tums, tur vispār nav elektrības, tad visi šau viens otru un izvaro un nodarbojas ar kanibālismu, nu, tāds sīkums. Mm. Un pēc tam viņiem intervēja kaut kādu bijušo kaut kādu warlordu, kurš stāsta, jā, agrāk bija tā, es šeit sēžu savā tronī, man pasniedz jau mazu bērnu, kuram es nogriežu kaklu un izrauju viņu sirdi ārā, pēc tam es to iedodu saviem karavieriem, lai viņi varētu būt neuzvarami. Jā, tā mēs te dzīvojām, viss kārtībā. Tagad gan mēs pieņemam Dievu un visi kārtībā mēs ejam uz priekšu. Oh, wow, tas ir tas pats ģenerāls, viņš stāstīja, ka pēc kārtas dažas gadus viņš dzīvo ciematā un ar kaut tantiņu vienkārši, nu, tiek go gaļu. Un viņš teica, viņš aizgāja pie tiem policistiem, teica, viņi tiek go cilvēku gaļu. Un kā jūs zināt, viņš, nu, tāpēc, ka es pats ēdu kādu laikā visu laiku cilvēkus, un tas ir tieši cilvēks, ko es ēdu tagad. Mm-hmm. Tā kā, apskatiet, kas tur notiek. Vienkārši tirgot cilvēku gaļu ēdu. Viss čil. Wow, tas ir... Patīk, kā tā valsts izveidojās, jo bija ASV, bija, nu, vērgi, melnie. Un daļa no viņiem palaid vaļā un aizsūtīja atpakaļ uz Āfriku un teica, nu, dzīvojiet, kā jūs vēlaties. Viņi uztaisīja savu valsts Libēriju un momentāli ielika verdzībā citus melnos cilvēkus un iemācījās no baltajiem. Nu, es domāju, ka varbūt viņi redzēja tā kā, nē, pagad civilizācija izskatās diezgan hujovi, tā kā tev tur paverdzina, tāpēc taisīsim paši savu kaut kādu. Civilizācija izskatās hujovi, ja mūs paverdzina, bet ja mēs paverdzinām, tad ir biļeģi zaibīs, tev pienes visu kaut ko. Tev nevar atteikt neviens ievēt, ja viņi piedē. Tā varētu būt viena no drausmīgākajām vietām, kur būtu uz zemes. Kas varētu būt tā kā sliktākās vietas, kur būtu uz zemes? Antarktīda jau, nu, ja tu esi silts saģērbies. Bet ja tu neesi. Nav slikta laikapstākļa. Nav slikta laikapstākļa, tikai nepiemērots apģērbs. Nu, labi. Nu, bet tāpat tās, ko tu... Sīrijā jau varīt. Tu esi ļoti, ļoti silta saģērbies, un esi pilnīgi viens Antarktīdā, kur nekā nav. Bet tā notiek no sliktākā vietas. O, es teiktu okeānu vidū. Nogādinās tev laivē, kur kuģiem kaut kas notiek. Jā, vulkāni vidū. Es domāju par valstīm vairāk. Valstis, kurās būtu sliktāk. Nu, Libērija izklausās, ka nav viena no foršākajām vietām, kur būtu. Libērija ir top 10, kuras negribētu būt. Jā. Negribētu arī Somālijā īsti atrasties. Un Sudānā, jebkuru veidu. Tur vairāk tā Sudānas. Kāda viņš šīm skaistām valstīm tur asist, viņas ir ļoti kulturāli attīstītas un ļoti smuks un bagāts. Vai Ziemeļkoreja būtu tā kā labāka vai sliktāka vieta, kur būtu? Nu, kā turistam Ziemeļkorejai nav nekādas vainas, ja tu nē, un neplēs viņu plakātus, neved mājās, tad vienmēr cietumā. Tas bija labi. Bet ja tu aizbrauc kā turists un netiec no turienes ārā, tad nozīmē, ka kļūst par lokālo. Nu, tad diezgan bēdīgi. Nu, jā, es domāju, tas nebūs. Patīk tas čalīts, kas noplēs to plakātu, ko teica Bāliņa, kas viņš nu, aizmauz Ziemeļkorejai, noplēs plakātu, viņu pieķē, viņu iemetis 15 gadiem cietumā. Uh-huh. Un spīdzēja, un nu, ASV mēģināja viņu dabūt atpakaļ, jo zināt, tas tomēr viņa pilsonis ir. Nu, Ziemeļkoreja teica, sākumā, nē, viņš paliks par mums, viņš pārkāp mūsu valsts noteikumus, viņš paliks. Un pēc laika tāda, jā, ņemiet, viņš tā kā fiks atdod. Un Čāls bija komā, viņš bija tik tā nodauzījuši, viņš pārdeva fiks viņiem. Viņš bija komā, viņi paņēma ASV ieliks slimnīcā, viņš nu, momentāli nomirta, nevienīgs glābjams. Un Ziemeļkoreja tāda, nu, mēs jums viņu iedevām veselu, es nezinu, kāpēc jums viņš nomirta. Mēs sadevām dzīvi. Jā, ar to, ja nonāk, Ziemeļkorejā varbūt uzmanīgi, tur nepizdiet lietas un
vajag nestrīdīties ar viņiem un darīt kā vajag. Nē, bet tā visizmāk kā turists, tā būtu viena vieta, kurš ļoti gribētu aizbraukt. Nu, tā kā tie ir redzēt, kā tur, man liekas, seriāli varētu sajūt, varētu būt. Tīpaši kaut kāds kara parādes skatīties, kur tā kā, kad dēšām kāds Kims iznāk ārā un visi tur raud un lūdzās. Un īstenībā klusi lamājās, cik viņam viņš ļoti riebis. Jo man liekas, ka es skatījos kaut kāds, nu, tur vaistos video un kaut ko par Ziemeļkoreju, kur viņi kā intervēja tos cilvēkus, kas saka, jā, tur... Viņš mūsu līderis, viņš tik superīgs. Bet man liekas, es pieņemu, ka vismaz pusi cilvēki, kas tur ir, saprot, ka viņš nav tik normāli krutis. Un ka viņiem, jo, ja tevi intervēja ārzemi mēdī, viņiem, tā kā, ja viņi pateiks, ja ko slikti, viņš vienkārši nogalinās. Viņiem ir jāsaka, ka viņi normāli fanā ir, bet es domāju, ka viņi saprot to. Ka tas... Daļa, jā. Jā, es domāju, ka lielāka daļa pavisam noteikti tic, ka viņš ir no labs līderis un tic valstī un tic tam, ko. Kā par pasies, kā visu šitā, tad PSRS bijusi lielākā daļa tic, ka Staļins bija labs, arī nozumētas mazins. Nu, mans ops, viņš bija no Latvijas. Un viņš karoja otrā pasaules kādu laikā latviešu pusē, bet nu, viņš beigās, es dzīvoju padomu savienību, viņa pat iemets ietmā uz īsu laiku. Viņš beigās, nu, ka man stāstīja, kad Staļins nomira, viņš staigāja apkārt pilsētē un tagad, nu, bija bēdīgs un raudāja, jo par to 7 gadu laikā vai cik. To bija tik ilgi skalotu smadzenes, ka tu tiešām notic. Un tas bija tikai 10 gadu laikā, ka tev izskalot smadzenes. Nu jā, laikam garīt īstenībā, ja tev piedara pilnīgi viss, tā kā informācijas plūsmi, tad cilvēkam piedara. Padomā, kā latviešiem izskalot smadzenes, ka prāta vētra ir laba grupa? Vai ne? Prāta vētra nav laba grupa? Nē, nu viņi ir agaši, ko prāta vētra kopē visvairāk? Kaut Coldplay? Šobrīd Coldplay. Un pirms tam kaut kādus, es nezinu, ko. Kas mums liekas viss, kā pat latviski, overratotākā Latvijas mūzikas grupa? Singapūras satiņas. Nu, moņķi, es teicu over, nevis under. Ok. Šobrīd nav nekas baigi overrēt. Rīgas modas, varbūt? O, jā, viņi ir šausmīgi. Man nenormāli pēc Visu Rīgas laiku modas. Mēģina ietilpināt kaut kādā veidā tekstu dziesmā, kas galīgi neskanš. Jā, man ļoti... Bet es esmu, man nav pamatojums, kāpēc man viņi... Man regējuši, man kaitās. Man liekas, mums pamatojums tāds, ka viņi nemāk dziedāt. Nā, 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 tā mūzika, es nezinu, jau, nā, varbūt, ka tur ir kaut kas... Nu, es saprotu, tas patīk kaut kādiem cilvēkiem, bet man personīgi nē. Kas tev dāva? Kas man liekas... Vēl arī drausmīgi man nepatīk mazais princis. Bet kāpēc, ok, kas tev viņos nepatīk? Tu vēl, ka Kukrānis, kad mēs bijām tajā New Black Ballet, viņš kaut ko, viņš sits galvu pret sienu un teica, ka viņš beigas izklētas industrijas karjeru, tāpēc, ja šitie čaļi var pelnīt naudu, kāpēc, lai viņam vispār kaut kas būtu jādara. Un es tā kā, es saprotu to, man liekas, to humoru, ko viņi mēģina darīt, bet man viņš neliekas nenormāli smieklīgs, bet nav tā, ka man viņš kaitina, viņš sakārši, nē, ļoti neitrāls sajūta, bet kas tev viņos nepatīk? Tas, ka tas to, tāpēc, ka tas nav pilnīgi nekas jauns vai kaut kas tāds, tāpēc, ka tas ir tāds miljonas reizes, tas ir kaut kas tāds, ko... Tā kā bija tas links savādi gan rādīja kantors 05, kad teica smēķi, smēķi, man tavu smēķi. Tur ir precīzi tas pats. Daudz galvīgāk, ka tu izdari čipus un dulēs, piemēram, kas taisa, kas arī ir divi, un taisa kvalitīva mūzika, nav saģērbušies kā idioti. Nu jā, tas gan laikam. Un turpinā atbūtot savu tēmu, kas vēl bīstamākā valsts, kuras gribētu nekad nonākt, noteikti tā ir Islanda. Tur ir drausmīgi dārgi, un es nezinu, kā es izdzīvotu ar to naudu, kas man ir. Godīgi sakot, es biju Islandē. Un man liekas, ka nav tik trakt ar to daļu. Ar zārgums ir izteikti, ja tu gribi ietmēmēm uz restorāniem vai uz kafejnīcām. Iemācies ēst tos aitu sūdus, ko viņi tur rāda, un tev viss kārtībā. Nē, nu, jo mēs bijām, mēs tā kā, mēs pa pirmo dienu bijām Reikjavikā, un mēs braucām ar mašīnu tā kā apkārt pa visām tiem lauku vietām. Un mums bija līdzi tā kā ar mašīnu noierēt, tā kā viss, nu, tā kā lai varētu mašīnā uzcept un pagatavot ēdienu. Nu, tur plītiņi tā ar gāzi un tā tālāk. Mēs vienkārši visu ēdienu sapirkām, viņiem bonus tāds veikals, tāds superneto tā kā tipa veikals. Mēs sapirkām un tur pa lielu, nu, varbūt 20-30% dārgāk nekā Latvijā. Un kopumā, nu, nesanāca tik dārgāk. Bet tad, kad mēs skatījāmies Forskverā, kur paēst brokastis, un tur bija viena vieta, kur bija pat ne full English breakfast, kur bija tā kā ola, bekons, pupiņas, maizīte un dzēriens maksāja 30 eiro no cilvēka. Un tas bija tā kā ar zīmi very cheap. Ah, nice. Tā kā mēs tur neaizgājām. Tā kā es ne... Jā, tur nu, tās cenas pašā Reikjavikā ir diezgan nereālas. Bet nu, ko tu var gaidīt, tā ir vieta, kur nekurienes vidū, tā kā mazas salas, kur kurā izaudzēt kaut ko ir nenormāli grūti. A kāpēc viņiem ir ienākumi vidē virs 2000 eiro cilvēkiem? Tāpēc, ka viņiem daudz enerģija ir. Cilvēkiem vajag? Bišām, jo nekas ir visi.
Nu, nē, viņiem ir, kā, viņiem ir ļoti daudz, tā kā, laikams, īsmē, tas, man liekas, nav ar to saistīts. Viņiem ir daudz enerģi, kur viņi var sūtīt. Viņi varbūt tāpēc, ka devalvēta, tā kā, viņiem ļoti devalvēta valūta. Varbūt tas. Doesn't make sense, joprojām. Es neesmu baigies ekonomis, tā kā es tagad neesmu. Kur viņi to visu dabū? Nu, kā viņi kaut ko ražo, diez vai? Nē, viņi ražo daudz elektrību ļoti, tāpēc, ka viņiem... Kā viņi sapako maisos un sūtas UK? Jā, jā, kuģos. Un tad viņiem ir aitas ļoti daudz. Viņiem ir zirgi, Islandas zirgi ir tā kā populāri, nu, tā kā ļoti augsta līmeņa zirgi, kur pa visu pasauli pērk. Bet nu, tas gan jau, ka nav, uz to nebalstās visu valsts ekonomika. Ā, Sigur Ros viņu tirgo varbūt. Jā, un viņu ienavēs, cik ienas. Viņam nav daudz cilvēku, viņam ir 300 tūkstoši. Viņam tā kā trīs labas grupas, tā kā nodrošina 50 tūkstoši cilvēku valstī. Jep. Un, piemēram, Islandas futbola vārtsargs ir arī režisors Eirovīzijas klipiem viņu. Un tā ir tik maz ar tā valstī. Tiedomājies, tie ir 300 tūkstoši iedzīvot ar kaut Daugavpilī. Jā. Nē, labi, Daugavpilī mazāk, man liekas. Daugavpils plus Jelgava. Nu jā, jau es tagad tu reāli var pazīt tā kā savu vecumu cilvēku, kas ir tā kā līdzīgās interesēs visus tavā valstī. Mm. Tāpēc viņam ir tagad speciāla aplikācija kā Tinders, bet viņam speciāli rādās, vai tu esi asins radinieks tam cilvēkam, vai ne? Viņi visi tik ģenētiski tuvi, vai nav tā, ka tu visi tavs māsits ir. Es kaut kur skaties to, ka uz Islandi gada laikā turisti aizbrauc, tā kā, man liekas, tur kaut kādi 3-4 reizes vairāk turisti, nekā viņi tā kā iedzīvotāji vispār aizbrauc gadu laikā. Un tā arī īstenībā ir visticamāk viņa ekonomikas milzīga daļa, jo iedomājies, cik daudz naudu atved, ka tie visi turisti, kas pie viņiem atbrauc, un visi iztērē ļoti daudz. Mm. Tu vienkārši, akot, jā, kaut ko jau... Jo Redditā viens Čals bija uztaisījis ask Redditu par to, viņš bija spānis. Kurš bija ceļojis pa pasauli apkārt, un viņš bija aizbraucis uz Islandu, viņam beidzās nauda Islandē, un viņš nevarēja tikt prom, un tāpēc viņš tagad dabūja darbu un sāka tur strādāt. Un 3 gadus strādāja hotdogu tā kā vietā, un viņš teica, ka viņš 4 reizes bija mēģinājis taisīt pašnāvību, viņam nesanāca. Kādam lokam, kā 4 reizes nesanāca? Labi, viņam vai, tas nevis fiziski nesanāca, bet emocionāli nesanāca izdarīt. Un viņam šeit bija dziļā depresijā bijis. Un viņš... Tāpēc, ka viņš netika mājas. Tāpēc, ka viņam nenomāli iebās tā vieta, kur tā Islanda. Un tā kā viss viņš tur, mēs sāpēc, nu, tur tajā aizskatītā viņš diezgan daudz izstāstīja, kāpēc viņas nepatika. Bet viņš tur stāstīja pirmkārt par to, ka Islandai vispār nenomāli daudz cilvēkiem depresija, jo viņam nenomāli maza saule. Viņam šajā laikā ir saule maz, un saule ir D vitamīns. Un D vitamīns ir nenomāli svarīga lieta, lai cilvēki būtu priecīgi. Un tie ir tā kā, tāpēc Latvijā arī lielākā daļa cilvēku ir par mazu D vitamīnu. Un visiem būtu jādzer D vitamīnu. Jūs dzerat? Nē, es nedzeru. Es vakar dēru. Jā, Latvijā čaļa, man liekas, meitenes bišķi ir slinko, bet čaļa, man liekas, otrajā vai ceturtajā vietā pasaulē pašnājumu skaitā. Tā kā, man liekas, Lietuvieši bija pirmajā vietā, vai Poļi bija, nu, čaļiem tieši. Lietuvieši, man liekas, bija pirmie. Jā, Lietuva, Polija vai kaut kas tāds, tad bija vai Japāna vai Dienvidkoreja, bet, nu, Latvija bija top 5 stabili. Meitenes bija, man liekas, kad apkotā top 15, kas, nu, bet, come on, saņemās bišķi. Bet tad sanāk, ka varbūt, bet kāpēc ir tik liela atšķirības starp puišiem? Kāpēc čaļiem tik sūdīgāk dzīve? Čaļiem tik daudz vieglāk dzīve, ka mēs, nu, mēs visi izbaudījām fiksi, un tad jāšājās nosko, kā ģēga. Mm-hmm. Ā, nu, tas īstenībā ir... Jā, bet es laikam neaizdzirdēs par baigi daudz pašnāvjām Latvijā. Lai gan, nē, īstenībā. Nē, īstenībā. Nē, esmu gan, laikam, jā, kopumā. Tievs, jā, tu zini vismaz vienmēr divus cilvēkus, kam saistīs pašnāvjām. Es pazinu vismaz trīs. Nice. Tad Dāvim visā lielākie emo čom bijuši. Nē, viņi man nebija. Es zināju cilvēks, nevis pazinu. Pazīt un zināt divas dažādas lietas. Jā. Mm. Bet jā, tas smieklīgi, ka saulē tik milzīgi nozīme, tiem kaut kāds plīgs sūda D vitamīns, jo nu, visās Meksikas un Brazīlijas, ko tev vidējas, ko tev 50-50 iespēja, ko tev nošaus zīles, visi tie gangste, bet viņi daudz laimīgāk nekā Islandē vai Stokholmā dzīvoja cilvēki, tāpēc, ka tev siltāks. Tu izēli laukā, tev, nu, tev labas sajūta, tev naudas nav. Bet tajā pašā laikā visās siltajās valstīs parasti ekonomika dirsē. Jo, tāpēc, ka silts kā ģēga tev 10 stundas. Tas, ka viņiem nav iespringa, ko, tā, ka tev laik, ir augsts, tu uz laiku jādomā, kā lai izdzīvo, kā lai sasildi sev, kā lai dabo ēdienu. Tā kā tur tāds, nā, ieš kaut kur pie kādu krūmu, paņemš kaut kādu zogas, paņemš kaut kādu, atradīš kādu mirušu dzīvnieku apēdīšu. Jā, vienkārši guls zem koku, visu dienu noplūc vienu abulu, apēd, guls tālāk. Jā, tas gan. Ir, kā mēs sēžam pēc 10 minūtēm, vēl viens Latvijas debitēs NHL. Kas? Tik agri spēle būs? Jā. Oh, wow. 8.
Balcers. Senators ir laba komanda šogad. Es nezinu, nezinu NHL vispār. Tur ir visi komandas, un kuras... Tu zini, tu seko vairāk NHL līdzi. Vismaz kādā es sekoju. Es sekoju, tā kā Buffalo, nu, nevis Ziņas, bet kā viņš sauc? Tas hokejs. Gigginsons. Jā, kad viņš sāk spēlēt Buffalo. Es seko līdzi, ka visām spēlēm divos naktī skatījos, ka bija pēdējā vietā līgā, tad bija nākamā, kad viņa atkal bija pēdējā, un tad viņa atkal bija nākamajā gadā vēl pēdējā. Es vienkārši visu spēli skatījos, un kad viņa sāka palikt labāk, es momentāli beidzu skatīties. Es zinu, ka viņa tagad kaut kā top play-offos laikam tiks, vai? Iespējams, jā. Bet es necik nesekoju divus gadus hokejam, man liekas, NHL. Tas tikai bija šī basketbola. Nekam citam. Tā kā man nav nejausmas. Bet īstenībā, liekas, NHL varētu būt diezgan interesanti skatīties. Jo tur nekad nezinu, kas uzvarēs. Jā, tu prasmi, tur ir milzīgs tagad tā, nu, tā variants. Tur, var, tur, var, tur nav tāds... NBA ir tikai vienreiz komanda, kas ir kā 8. Vietā, nu, regulārā sezonā uzvarējusi, jā, tikai vienreiz ir uzvarējusi, nu, finālos. Un NHL tas notiek, nu, labi, nevis normāli bieži, bet tas tā kā nav normāli liels, tā kā notikums. Tas notiek kāds 10 reizes. Labi, tagad šit par 10 reizes notiek vēlreiz. Nu, kad 8. Vieta tikai regulārā sezonā uzvar, tā kā finālos. Bet 10 reizes nav fakts, tā ir, man liekas, vienkārši. Bet tas notiek daudz biežāk, jo pagājušajā gadā, man liekas, tā notika, vai kaut kur pāris gadiem, ja tā notika. Un visiem bija tāds, oh, tas tāds interesants sagadīšanās, ka tā notika. Nevis, ja tas NBA notika, tad viss tur vienkārši kliekt un ārdītos. Hokejs inšīgs, jā. Bet ir kā Charles Barkley, kas no NBA, viņš bija spēlētājs, viņš tajā TNT komandā vai kā viņš sauc. Un viņš komentē play-off spēles, viņš tā kā visu laiku saka play-offs. Nu, ja godīgi, es basketbolu NBA play-off spēles, man diezgan pohuj, nu visu garlaicīgi loģiski Golden State vinnēs, bet nu es iesaku visiem skatīties NHL, viņš tik daudz inšķirāk tie play-off, tik daudz inšķirāk. Tu esi dara komentēt basketbolu, jā? Jā, jā, Čārlis Bārklis, viņš tā kā pohuj. Nu, es, nu man nevajadzētu teikt, bet nu es saku godīgi, hoķis daudz inšķirāks. Čārlis zaudē darbu. Nē, tās viņa tā Sās, un šo LTV ziņās redzēsiet, nu viņš to, bet, by the way, tikmēr pa LTV ir dahujā labākas ziņas, neskatieties mūs. Viņi jau būs de facto tāds sižets, es jums visiem iesaku noskatīties. Kā jums liekas, kādu? Nebūs, jā. Pats sakaunējies un savu jautājumu. Jā, es īstenībā gribēju parunāt par citēm. Bet par enerģijas dzērieniem. Tā kā Bāliņš arī šodien nopirkus podcast enerģijas dzērienu, un es nopirku enerģijas dzērienu. Ir... Mēs neteiksim kuru, lai sponsori var pēc tam izdomāt paši kā viņus. Jā, tas tie, kur gribi tie, lai... Bet es sapratu pēdējā laikā, ka man rītīgi garšo enerģijas dzērienu. Jep. Un man kā tāds normāls guilty pleasure, un es nevaru saprast, cik daudz viņas Rīgas dzert, lai es nenogalinātu sevi. Cik liena kuņģi, ja viņa maks veselīga. Zini, visi tie smūti ir, viņas pat daudz cukuru. Man patīk mājās atteis vaļā, viņi pieliec 6 take-rogs sukuru, un tev vēl 16, un tev ir labs enerģijas dzēriens. Jā. Tāpēc, ka man liekas, nu viņi ir, jo man negaršo, nu es pat ne negaršo, bet es nedzeru kafiju, jo man pēc no ar kuņģi no kafijas paliek slikti, un dažreiz, ka man gribas tādu tā kā vairāk enerģiju, tad es ceru enerģijas dzēriens. Bet jā, es... Sāc cīgas pīpēt 25 gadu acumā, un tev būs enerģija. Ticamāk, nekas nevar. Es vēl, kad man bija kaut kādi 19 gadi, es vēl tā kā visiem teicu, ka nu, es pagaidām liekas, ka es nekad mūžā nesākušu būt pret regulārs mēģētāji, bet es nekad nebija pārliecināts, jo es nezināju, kas notiks tajā, tajā no 20 līdz 30 gadiem, tur visi dzīve var mainīties. Mums toreiz sajēta kaut kāda čauka, kura nenormāli daudz kurī un tā arī pavalcē. Man liekas, tā ir gan bijusi lieta, ka es vienmēr esmu skatījies meitenes, bet ja viņas pīpēc, tā kā es tās, es nezinu, esmu gatavs tam. Un tad man bija viens draugs, kurš bija ar mani domāja tā patās vidusskolā, tā kā līdzīgi. Un tad es nesen viņu satiku, un viņš apricējās ar meiteni, kas pīpē. Nice. Viņš arī pīpē tagad. Kā viņa sauc? Es nedrīkst skaļi teikt. Pasaka skaļi, un pēc tam uzspēja pī. Nē, es negribēšu editēt. Uz slingams editēt. Labi, nesaka viņa sauc, bet nosauc viņu vārdu uzvārdu par lietiem. Gundars Rač. Gundars Račs. Šo neesreiz, mēs Gundars Račs katru dienu tas vien vidusskolā. Es zinu, ka tas nebija Aigars Kahlšrems, jo viņš neapēcēsies tuvākajā nākotnē. To jau tu nevar zināt. Nu jā, ja legālēs Latvijā citu veidu laulības, tad jā. Patīk šie inside jokes ap diviem cilvēkiem podcastā. Kurus nesaprotu pat es. Jā, tieši nē. Bet labi. Bet nē, es īsti gan esmu bijis enerģijas dzērienu cilvēks. Esmu tagad lēnām kļūst pa kvasu cilvēku. Viņi pa daudz savus. Nu, ne fuj, ne savus, bet tādu. Ko esmu, tad, ne, tad saldu nekādi. Bet es ik brīdim arī nopērku tos enerģijas dzērienus, kas ir bez cukura.
Bet viņiem algi ir normāli saldi, jo tur ir tāda tā Stīvija vai kā viņi sauc, tā kā iekšā ir rītīgi daudz. Un to es ļoti ceru, ka tā kā beigsies kaut kādā pasaulē trendi, ka visiem cilvēkiem gribēsies visu rītīgi saldu, jo man vienkārši, man pat kola liekas daudz pa saldi. Kola ir tagad... ļoti saldi. Man jau dzīve liekas pa saldi, godīgi. Un es vienkārši cerētu, ka tā kā sāktu man dzērienas taisīt tā kā daudz, tāpēc man ļoti patīk tā ledus teikt, kas Fuse, tā Fuse tī, jo viņā ir tikai kaut kā 4 gramu cukuru, jo kolā ir tikai... Uzturību. Jā, paldies. Ja kolā ir 11 gramu cukuru uz 100 gramiem, tad tajā Fuse ledus tajā ir 4,3 vai kaut kas tāds. Vienamot uz jogurtu arī tikpat, cik kolā jau nevairāk. Jo, jogurtus ir nenormāli jogurts daudz. Visneveselīgāks pat par... Par enerģijas dzērienu. Jā, mēs strādājam. Izimot grieķu jogurtu, tiezē visiem. Nē, bet ot, par tiem grieķu jogurtiem mēs strādājām vienā aģentūrā ar Baltais, kas ir... kas ir piena, nu tā kā tukuma piens. Un tur bija tā, ka viņiem bija grieķu jogurta, tā kā fitness, tā grieķu jogurta, bet ar garšiņām. Un viņiem bija nenormāli daudz cukurs. Tur arī bija kaut 10 gramu tā kā cukurs. Tas ir ģipa fitness jogurts, domāt. Un cik, mēs tā kā teicām, ka varbūt viņus var taisīt bišķiņ netik saldus, nu tā kā nevajag tik saldus. Tur nāca pretī tāds atbildes, nē, cilvēkiem patīk saldus lietas, viņus īsumā vajadzētu vēl saldākus. Nē, nu lūdzu, nedariet to. Tā kā jā, ja kāds klausās, kurš tais lietas, kas ir saldus, tad taisiet mazāk saldus lietas. Skābas taisies, skābas zai bišķiņ? Jā, skābas lietas tik daudz. Nē, tikai skābas gumikonšas, no kā es pļūtu, kad būju viņas tik labas. Man nepatīk saldus lietas, bet viņas skābas gumikonšas, viņas kaut kas man nenormāli patīk. Un patīk tas, ka, ko Dāvis minēja, kad to paģibeņu, kur bija 10 gramu cukura, sauc par fitness jogurtu, kas ir pretēji, pilnīgi pretējis tam, kas tas ir, kad labi tur redzi kokaīnu saka par miega zālēm. Bet tas kaitinošāk, viņi liek visiem cukuru, un tad cilvēkiem iepatīkās cukurs, un tev vajag uz laiku saldāk un saldāk. Jā, tieši tā, tev tolerants, bet cukurs tā kā patīkās kā pret visām narkotikām, jo cukurs ir narkotika. Tīpaši, nu, Latvijā mazāk, bet ASV ēdieniem viņam nu, visas puses saldāks. Ja tu, ja tu pamēģini, teiksim, tādu pašu konfekti tikai no ASV iegādāt, viņam puses saldāk. Es mēģināju tos amerikāņu saldumus, viņam kaut kāds mini snike. Pat ne saldumos bija viens, tā kā, viens youtubers, ko es skatījos, viņi ar savu sievu 30 dienas attiecās un cukura. Un viņi tā kā skatījās, tā kā pirms viņi tā kā attiecās, viņi domāja, ko mēs par varēsim ēst, viņi saprat, ka viņi veiklā pa lielam neko nevar gatavi nopirkt, viņiem viss ir jāgatavo pats, jo visur tiek likts klāt tā kā cukurs, un iedomājies pat frī kartupeļos, tā kā McDonald's frī kartupeļos ir cukurs klāt. Pat maizes vienkārši plikā maizē, vai ne tikai maizē, bet visās lietās, ka tu liekas, o, tam jau šis no cukurs klāt. Un pilnīgi visam izmot kaut kādas sešas lietas veikalā. Nē, nu labi, it kā teoretiski jau arī augļos par cukurs, bet tas nav tā kā added sugars. Dabiski, tā kā, ir, nu, viņš tur ir pats par sevi, bet visur pievienot cukuru. Tāpēc, ka jā, cilvēkiem ļoti patīk cukurs, tad kāpēc lai tu nelietot cukuru? Bet vai patīk, vai tev piespiež, lai tev iepatikās, ja tu viņus laika lieto, nezinot? Jā, laikam, tā viss man nepatīk. Jā. Ja mēs laikāšu likt mazāk cukuru ēdienos klāt, tad cilvēki... Nu, jā, jo es saku, ka kaut kādu laiku arī diezgan maz cukuru lietoju. Un viss, kas bija bišķiņ salds, neko nevarēja iedzert, kolas, vispār nevarēja iedzert. Tagad pēdējā laikā esmu vairāk kola dzēris, un tagad man viņa liekas tagad diezgan okei, okay, un es viņu vēl var iedzert. Bet jā, un pat tās lietas, kas ir bez cukura, kas ir ar zero cukuru, viņiem ir tie saldinātāji, tāpat tās piegāst nenormāli daudz klāt. Un viņi ir ļoti saldas lietas. Kokaīnu, man liekas, audzē tikai vienā vietā valstī, ne? Dienvidamerikā. Audzē? Jā, nu, ne, vienā valstī, tur ir vairākas valstīs. Nu jā, vairākas valstīs. Viens, tā kā viens Tropa reģions. Tāpat kā tabaka jau arī tur patās. Tur tabaka tāpatās. Bet tabaka jau audzē vēl ASV, un, bet kokaina gan tikai visās valstīs, kas ir Meksikas un Meksikā. Bet tā, kāpēc viņi neaudzēs citur? Tāpēc, ka nevar iestādīt citurdies vai tur kaut kādu īpašu? Klimatu, ka tur ir tropi un karsts un augsts un vai kaut kas tāds. Es nezināju, ka skatījos vidi, kā viņi taisīja kokaīnu, tā kā no nulles sākot līdz pabeigtajai vielai. Es nezināju, ka viņi lej klāt tik daudz benzīnu. Benzīnu. Jā, tas bija tikai tā kā, ka ir, kad cilvēki saka, nu, tu stīrs kokaīnu, tas jau veselīgs. Stīrs kokaīnu, tas jau cilvēki saka, šis ir tīrs koks, viņš tev tieši palīdz. Šo jau nav, tur ir naudas veļas pulveri klāt. Tas jā. Vienmēr ir ideālā kokaīnā, tev ir benzīns dahujā klāt un viss tāds huiņas. Ja tu, nu, Latvijā kaut kas, nu, 20% kokaīnas un viss cits pieaugs klāt, ko viņi liek klāt, kas ir, ja vēl papildus ir 80% veļas pulveri. Benzīnu ar veļas pulveri tu šņauc un tā ir, vuuu, balītē!
Jā, tu pat nevajag pārvest pār robežai. Tu pat var aiziet. Jā. Tā, nu jā. Jā. Es atceros, ka pirmā reize, kad es dzīvē pamēģināju kokaīnu, kas tagad, ja es atskatos savā viedumā, nelaikās tik laba ideja, bija, kad es biju vienu čomu Rokafē, un mēs sēdējām, un pienāks kaut čals galds, viņš atsā, mums nevajag kokaīnu iegādāties, nevajag iegādāties kokaīnu, šķiet, ka tieši skaļa baļāja pa vidiet, un es tāds, nu, brev, ēc, davai. Un čomas, es iedevu čomam naudu, un es samakstāju. Cik viņš prasīja? 100 lati pa vienu gramu. 100 lati? Jā, kas ir ļoti daudz, man liekas. Un viņš iedeva kaut kas divas maisiņas. Un tu bija, vienā bija moška viens G, vienā bija, nu, toču mazāk, vienā bija kaut kas izbiegs. Apriek 100 eiro, priek 100 latiem tas ir okei. Okay. Jā. Nu, es aizņos mājās, un man stāvēja kaut nedēļa vai divas. Man bija baila testēt, jo vienkārši, nu, bet es huizinu, ko viņš, plus es pasījos bildē, viņš, nu, pat nebija vizuāli līdzīgs īsti kokaīniem. Tu kaut kas baldes biegšā, bet tu nelikās kokaīns. Es esmu labi pofīgi, moška nemēģināt. Bet tad atnāca mums viens čomas pazīm no, nu, jā, vēl viens čomas no Kuldīgas. Un es viņam pasaka, ah, jau ha-ha, man jau pa kokaīnas mājās stāv, bet es pats nāc pamēģināt. Viņš tāds, nu, davai vēl salakāšu, jau izlaku lokālu un noliek uz līnijas. Es saku, bet nu, es nezinu, ko viņi jauc iekšā, bet mošiskos atstons vai veids pulveru nice. Punktu. Viņš tāds, nu, tūlīt uznāsim. Viņš tā pasēšu. Kā tā savādāk uznās? Viņš tāds sēšās, nu, šis toču nav tīrs kokaīns, kaut kas tad ļoti daudz, kas pieaugs klāt, bet bišķi dod galvā. Es tāds, labi, tas viena līnija mazā vajag pamēģināt. Bet bija tik šausmi, es paņēmu vienu vai divas mazas līnijas. Man bija vienkārši, nu, bišķi kaut kas efekts, bet tās minimāls. Bet nu, visu nākamā dienu sāku galvu un tā, nu, nenomāk, ka emocionāla depresija ir tā, ka, nu, jāiet lekt pa logu, ka nav citas opcijas. Viņš bija tāda no 0 no 100, vienkārši mākslas milzīga depresija. Tā kā, aha, tu iztērēji tos endorfīns un viss pārējot. Jā, jā. Tā kā, es neiesaku cilvēkiem. Bet tāpēc idejas tu jābija būtu pirmajā vakarā nenormāli priecīgam un tur, jē. Nē, nu, tajā dienā, kad es ņēmu, man bija tāds, o, ģipa tāds bišķi ir pacēlums, bet nevienīgs tāds, wow. Jo kokaīns nav nekas tāds pizdēts, to vienkārši tu divdies tāds. Tev nevajadzētu likties, jūties, ko jau nākamajā dienā tik ļoti kā tu jūties. Nu, es jūtos. Cismāk, tas ir spīts, nes kokaīns. Jā, jā, nu, visu bija kaut kāds metamfetamīns sajaukts veļas pulveri. Metamfetamīns ir veļas pulveri. Mīrējā kombinācija. Vēl bišķi kaču barība klāt prasās. Damn. Jūs esat ēduši kādreiz kaķu vai suņbarību? Nē. Jā, kas bija sīkāks, pamēģināju. Man liekas, varbūt tos tur sauso barību, jā. O, nu, es lapju barību noteikti. Fū, es lapju barību, tik šausmīgi. Es redzēju sviģikus, kur cilvēki ēda kaķu barību. Man liekas, pat Agnija Grigula ēda kaķu barību, es redzēju konservus. Ok, Dievs! Bet, nu, teorētiski tur jau nekas... Tur jau nav tā, ka tur beigtas žurkas vai kaut kāds tur sapuvus gaļa, tas ir gaļa. Bet tā gaļa smird nenormāli. Jā. Kas bija Grigulē, viņi sponsorēja Instagram postu. Jā, viss, kas, jā. Šodien challenge COVID, neviens nepildē. Es kaķbarību. Tu esi dāma mēģinājis? Nē. Kāpēc jautāt tādu īpatēju? Tāpēc es atceros, ka mēs bijām kaut kādu mazu sētātru. Tad visi tā kā kaut kādu meitini iznes ārā tā kā savu suņbarību, graudiņus un tā kā piedāvāja visiem, doja pamēģinam. Nice. Un es atteicos un citu ēdu un teicu, nu, ir normāli, nu, nekas tāds, ko ēst, baigi neko tāds, ko ēst, baigi regulāri, bet nekas tāds. Ķipa garšo labāk nekā smaržo, cik saprotu. Tā kā, hei, dargi klausītāji, abi divi. Nu, teikt, pagaršojiet savu suņbarību vai kaķbarību un sūtiet savus review. Mūsu e-pasts joprojām ir bizvaļā@gmail.com. Jā. Tas īsimā īsts e-pasts. Tā kā visu varat atsūtīt. Sūdēt savus kailfoto. Jā, kailfoto jautājumus, ieteikumus. Bet tikai čaļi sūdēt kailfoto. Meitenes, bet jā, nepaldies. Meitenes, jā, lūdzu paturēt pie sevi savus jobanās lietas. Man būs, es vēlēs vēl aicināt tagad savā ziņā svinot to, ka mēs esam pievienot Delfu podcastiem. Cik es zinu, tad es vēlējos... Līgums vēl nav parakstīts, tā kā vēl nav viss. Yeah. Nu, gan jau, kad šī epizode būs gaisā, būs jau līgums noslēgts, tāpēc es, Edgars Bāliņš, vēlējos aicināt visus, vai nebija gāst valdību. Visi mūsu klausītājs, celēties kā... Jā, es arī vēl tas nedaudz naida kurināšanu. Jā, nu bišķi. Gribu šeit pateikt, kad visi iebraucēji, vai ir jāizdzina valsts. Jā. Un vērtēja cilvēku pēc viņa rases, pēc viņa reliģijas. Un pienākus šī nākamajai tipiskajai podcastu mūsu tēmai, ko liksim vagonā? Kā jau mēs iepriekšējās epizodes uzzinājām, tad čigāni, tie. Čigāns, un vēl pievienosim. kas vēl balgas? Visi tie čurki. Visi tie čurki, kas kebabnīca atstrādā.
Es šodien iedomājos par to, ka tā kā varētu pakistāņi sadraucieties kopā ar kādām PSRS tā kā, laika tantītēm, kurām piedara visādas pankūka vietas. Viņi arī taisīt tā kā kebab pankūks. Viņi arī taisīt tā kā kolab. Kebabs pankūkā? Jā, jā. Tā kā lavašā, bet pankūkā. Kolabs. Kolabs. Tantīts. Pakistāņi šeit kolabo. Jā, mēs kā viņi varētu vistiņās, tā kā viņi, uzē, viņi, viņi vistiņās tā kā paaicināt darbā vienu Pakistānu, tur ir pēkšņi šādi, nē, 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 šo vistu mums vajag grillēt citādāk, tā un tā, paņemam, nevis tos kafrī kartupeļus, bet liekam tā kā falafelos iekšā. Nē, man liekas, es tieši biju vistiņās šodien, un viņi toču nepieņems vien Pakistānu tuvākā laikā, jo tu visi apmeklētāji, es, jūs dzīvoju kaimņos tām vietē, es, vecs cilvēku un menti. Viņi tā kā tās omītas pamanīs, ka tu vienkārši kaut divu melnē staigā, tad viņas ies uz citu vietu, man liekas, viņas nav tik atvērts. Viņas nevēlas eksperimentēt ar pakstāņu ēdieniem. Cik un... bieži tajās visniās bijis kaut kāds pārtikas veterinārais dienas? Tur, man liekas, īstenībā ir diezgan kvalitīvs ēdienas. Vismaz, cik es smēdus, man ir sajūta. Vienīgā lieta, ka var, man liekas, ka viņi tos frī kartupeļus kaut kā motoreļā vāri. Jā, tur, es nezinu, pasaulē taukaināk ēdienu kā tur. Jā, bet ēd eļā un pamērcē tā kā dip mērcīt ar visas kāju un huiči. Bet man bet šitā vienreiz bija, ka mēs paņēmām, es paņēmu ar kaut kādiem citiem salātiem, un nu, tā kā mēs arī jau paņēmām vienas tās pašas lietas, un ievēt bet citu salātu, un viņi no, tos, no tiem salātiem izcicēja ārā, nu, jūs burtiski glāzi ar eļu tajos, tā kā man nebija vispār eļu gandrīz. Nu, cik tajos kartupeļos bija sasūkusies iekšā līdz sāku. Jūs gaidu, mums taču tagad ir, šis ir pirmais podcasts 19. Gadā, mēs varam parunāt, kas varētu notikt interesants 19. Gadā. Es vēlos arī aizskart kādu godu un cieņu pie viena. Jā, es varētu parunāt, kas notiks, jā. Tā. Kas ir kaut kādi lielākie notikumi, kas plānojas šogad? Ko jūs normāli gaidat? Šitais būs ļoti hujovs gads. Uzreiz pasaka, diezgan pretīgs gads, jo nebūs nevienas olimpiskās spēles, nebūs ne Eiropas, ne pasaules čempionāta futbolā. Es nezinu, ko gaidu viņš tā valda. Eirovīzija norisināsies Izraēlā, uz kuru Latvija sūtīs hujovu dziesmu. Pilnīgi nula ekspektācijas par šo gadu, viss jādara pašiem, kaut kur jābrauc, jāpaskatās. Hujovs gads, nākamais gads būs labāks. Kā jums? Es ceru, ka nomirs kāds. Es tieši redzēju, ka LNT ziņas bija intervējusi astrologu par to. Kāpēc LNT ziņas intervēja bija astrologu? Tāpēc, ka viņš gribēja zināt, kāds būs 19. Gads, un viņš teica, ka šis būs zēbīs gads. Šeit, ka būs diezgan labs gads Latvijā tieši, bet tieši Latvijā. A kad būs krīze, tā ko soli 20. Vai ne? Tas jāpjautā zilniekiem, jo bet, ja. Kas ir cits labāks? Kaut kāda krīze būs, bet laikam viņi, nu, viņi, būs, laikas, ši, viņi sāksies šī gada beigās, tā runā. Un tad, un tad, bet nu, viņi var sākties kurā brīdī. Krīzes jau tāds negaidāms. Parasti ir visi saka, mēs zinām, ka viņi tūlīt sāksies, bet neviens jau nezin, kad viņi patiesībā sāksies. Nav tā, ka 20. Gadā beidzās Latvijā kaut kāds Eiropas naudas baigi daudz? Varētu būt, jā. Drīz jau Eiropa arī beigsies. Tā kā. No, mums fiksi jāatbūt Eiropas finansējumu šim podcastam. Kā LGBT kultūras podcasts vai kaut kas tāds, kam viņi dod naudas. Dārgā Eiropa, ja jūs klausaties, lūdzu, mūsu e-pašu programmi ir. Ja Junkers šito klausās, tad droši. Lūdzu, sorry, skungs. Mums beidzās finansējums. Mēs varam, ja jūs vēlaties kurināt naidu un aizskart kādu godu un cieņu šajā podcastā par jūsu naudu. Jā, to mēs redzam darīt. Jūs gaidat vasaru? Jā, jo tad būs vairāk D vitamīnu, būs priecīgāks un varēs nevilgt bikses, bet šorts. Tagad man bija pipeli pāru. Nice. Man bija tā, ka man diezgan gribējās ziema, un es šodien no rīta sāku spēlēt uz Xbox spēli Watch Dogs, kas ir pa San Francisco. Tas būtībā tas pats, kas GTA ir, bet tu esi hakers. Nā, ka tu nolasīji visiem cilvēkiem. Kas jā, tu vienkārši slēptās domas, nedomas, bet nu, tu vari vienkārši par viņiem tā kā, jā, uzzināt, kur viņi strādā, tu vienkārši pieiet pie cilvēku, tā kā, var, nu, kur viņi strādājuši un ko viņi der, cik viņi pelns. YouTube video, kur viņi čalīt spēlē to spēlē, viņš kā notiemējās cilvēku, tā kā tas feminists, viņš vienkārši šauja galvā, kāds homoseksuāls šauja galvā. un vienkārši viņi ir San Francisco, un tad šodien staigāja šortos pa San Francisco, jo viņi ir tā kā tad ļoti labi tā pilsēta. Tad San Francisco sajūta tur tāds neesgan bijis, bet visi redzētā rakstīja, ka tur ir laba samarska sajūta, un tad es sapratu, ka es rītīgi gribu vasaru īstenībā, ka man apnika tā ziema. Bet tagad, laikam, sāksies rītīgi augstas periods, tā kā, laikam, nav jēgas baigi kaut ko gaidīt. Vienkārši aizmirstam par to vasaru. Es Xbox arī biju šortos šodien, jo es spēlēju FIFA, tur visi ir šortos. Man arī gribējās vasaru, tagad nevar spēlēt futbolu, vasarā varēs spēlēt futbolu. Liepiņ, ko tu šodien darīji? Neko daudz. Nice, es nespēlēju Place, jo es izgāju to savu spēli beidzot. To Red Dead. Jā, bet man saspēlētos to spēli, sagribējās
dabūt augstumā tuberkulozu un nomirt no viņas, jo nav zāles. Tāpēc kā jums neko citu. Viss attiens tagad spēlkot Spider-Man uz Xboxiem un PlayStation. Kas uz PlayStation nav Spider-Mans. Tur tā nav. Viņa spēlē. Nav, bet uz Xbox nav Spider-Mans. Uz Xbox nav. Jā, PlayStation tikai uz PlayStation, tā ir PlayStation exclusive spēle. Okay. Tas izskatījās, es kaut kāds video paskatījās, izskatījās diezgan interesants. Man kaut kas arī teica, ka viņš ļoti labi forša spēle ir. Bet, jā, nu viņi ir vienkārši, tu esi Ņujorkā un tu lidinies ar tīklu un pa Ņujorku un glābi Ņujorku no briesmām un no briesmaņiem. Wow. Nē, tā laikam kopumā varētu nebūt slikta spēle. Bet es negribu par viņu beig daudz domāt, jo man tā kā man ir man nav PlayStation. Tad es, arī nav un nebūs PlayStation. Nekad nebūs PlayStation. Nu, nē, Xbox ir daudz labāk. Jā, ir. Es, kas cilvēks, kas nekad nav spēlējis Xbox, es varu teikt, ka viņš nekad nav labāks nekā PlayStation. Un besīgi viņi nevar savienot. Tā, ka jums ir Xbox, man ir Plays, un ka mēs spēlējam visu kopā vienu spēli. Tur ir tā lieta, ka Xbox to gribi darīt. Viņi saka, viņi Playsim saka, vai taisam cross platformu, tā kā Play, un Sony saprot, ka viņi vairāk zaudēs no tā nekā iegūs. Jo jau, Xbox no tā vairāk iegūt, un Sony zaudēt, un tāpēc Sony saka, ka nē, mēs to nedarīsim, Jā, tas būtu tik daudz labāk, ja mēs kādreiz uz liepiņu varētu kaut ko spēlēt. Jā, es vēl viens pats spēlēju offline. Bet, man liekas, Fortnite var spēlēt, tā kā cross, nu, tā kā starp plays. Un, jā, bet Fortnite tam nav tāds mode, vai arī var, es nezinu. Ah, var, Fortnite var čista. Tur čista var, mēs čom spēlējam, ka viņš ir uz datoru, es uz Xbox, un mēs kopā esam. Jā, bet to es nekad neesmu spēlējis. Man nepatīk tie šūteri. Man liekas, Fortnite, ka tur... Man šūteri besi ārā līdz vemšanai, bet Fortnite ir nereāli. Tas, ko esmu redzējis no Fortnite, ka viņi liek kaut, ka viņiem ir, ka viņi liek kaut kādas, tā kā gaisā kaut kādas lietas, uz kurām pēc tam viņi kāpj augšā. Un, nu, un tas liekas normāli sarežģīt, un es negribu to sākt darīt. Jā, tā lieta man arī nepatika, ka tu jābūvē savu forti, un kas tur vēl nejābūvē. Tas ir tie ar forti. Tas ir forti. Jā. Un, jā. Bet tā vispār tā ideja spēlē nenormāli krota, un tad tur pats izdomā, kādas savas taktikas vai centīsies vienkārši izdzīvot, vai tā ir visu šādi nost. Un... Es nostējos to video, kur tas Ninja, kāds lielākais Twitch cilvēks pasaulē, kas spēlē Fortnite. Viņš vadīja New Year's Eve, to pasākumu New Yorkā lielākajā. Es kaut ko redzēju. Un tu bija kaut nu, miljonus cilvēki skatījās, un viņš vēl, davai, mēs kopīgi taisīsim, tā kā lielāko flossing kāds bijis, miljonus, tā kā to deju, ka tu, nu, savu kājām liec, un tam līdzīgi, nu, tāda flossing. Jā, tu. Viņš vēl, davai, un ķipa, divu, viens, ķipa, viss sāka, viņš vēl sāka dejot, un es davai, miljonus cilvēki dejojam, jo neviens nedejoja, vienkārši nulis cilvēki dejoja. Un viņš vēl viens pats dejot, skatās, un pievienojamies visādi, nē, paldies. Tā ir, bet inšķīgas tieši nesam lasīt, bet, to nu Ņujorkā, ka viņi tas sagaidīja to jaunogadus bija laba, nu, zināmākā vieta, bet lai tikt tajā pašā labākajā vietā, tajā centrā to jāsāk gaidīt jau 10 stundas pirms tam. Jā, Times Square? Jā, Times Square, to es domāju. Un citi nāk jau pamperos, jo tev vienkārši tev nav vietas tualet aiziet, vienkārši 10 stundas pamperos. Tu kakā apmīzies un tu gaidi, jo tu nevar savu vietu atstāt. Un tu gaidi tajā, ka tas, nu, Times Square, tajā smukākajā vietā, tāds saspies un apdirsies, apmīzies. Kāpēc, un, kāpēc, lai kāds cilvēks 10 stundas gaidītu, lai viņš būtu piebāstā vietā ar nenormāli daudz cilvēkiem sagaidīt jauno gadu? Es speciāli braucu prom no Rīgas jauno gadā, lai man nebūtu tā kā jāsmin Rīgā jaunais gads, jo man jau liekas, ja es iziešu ārā uz ielas un tur būs 20 pārdzērušies cilvēki. Man jau besīgais kuldīgās jau kaimiņu pamana, kas ir 600 metrs blāks, es eju iekšā. Kur nav Ņujorkā? Jā, tas ir kaut kas, bet nu cilvēki dažādi. Tas jau mūs padara tik skaistus. Nu vietām, kuras nevēlētos būt, nevis kaut valsts, bet tās vietas, kas tieši domā uz turistiem. Tikai, nu, Madison Square, ne, bet, nu, tieši Times Square vai Hollywoodā, kas bija tas Hollywood Boulevard, kurš tās zvaigznes uz zemes, un mēs tur bijām apskatīt, ka tu nav ģipa apskatīt Hollywood zīmi tamlīdzīgi, bet tu vienkārši tu ej pa ielu tev, tu kaut cilvēks vienkārši kaut savāds, pievelk pie sevis un mēģinu skemot vai pārdot vai ķipa tās, nobildē man tās, ķipa tev kāds nobildē tās, un tagad ķipa samaksāt $20, tāds, nē, paldies, un ķipa, bet es dzīvoju uz iedomiem, samaksāt $20, un tu nemāk viņiem padēt ķipa fuck off, jo tu esi kaut kāds latviešu, nu, bailīgs turists, un tu visu laiku piepisās, lai tu, nu, dod naudu viņiem, man kaut kādu melnē, mēģināju, ķipa, es eju pie ielu, un tā, ķipa, jo, kā iet, ņem mikstēt man, jā, nu, savu diskiņu, tāpēc dziesmas pārdot, ņem, es tāds, nē, paldies, viņi man iedod rokās, bet es tieši žināju par to skēmas, tāpēc es nepaņēmu, bet viņiem tas inčīgas skēmas, ka, teiksim, viņi iedod to mikstēpu, ķipa, tāds, nē, paldies, nevēlas, nu, pavēlēt vienkārši ņem, tāds, paldies, un, ķipa, kā to sauc, ķipa, Dāvis, un, ķipa, davai, Dāvim, lūdzu, iedod tev,
Tas jā, paldies. Viņi tā, nu, $20. Tās, nu, tu teici, ka pavēlēt. Nē, nu, nu disks pavēlēt, bet nu, mans autografs maksā $20. Oh. Un tu tāds, nē, es nevēlos. Un tā, vajag, ko es citu dāvas nemeklēšu no Latvijas. Un, tev, un tie čalīši man tagad nāca klāt, ka es teicu un sākumu, nē. Un viņi bija, nu, bija, es neesmu īsts auguma cilvēks. Es biju viņiem līdz kaklam, kad nāk tādu trīs milzīgi melni. Tad, what's up, man? Come on. Come on, $20, man. Tad paliek nāk klāt. Bet zināk, ka nu, viņiem neko neiesāks, jo viņiem tā jau, nu, negribas tagad mēnesi izsaukt. Es vienkārši nav paldies, vienkārši gāju tālāk. Un vienkārši visu dienu bija piepisās, ka tiem maziem ķīniešiem vienkārši kādās. Šitā bija tieši, tieši nu, ļoti līdzīgs skemas bija Romā, tā kā viņa aktīvi darīja. Bet tur bija tā, ka tāda čaļa arī, tāda tumšāka čaļa, nu, nosauļojušies ļoti. Nē. Čigāni, tu domā? Nē, nē Baltija tik, nē, tu skemas teisi. Un, nē, bet viņi, viņi staigāja. Cik tas rases pārstāvi, tik gribu teikt, jā? Poļu un lietuviešu, tu mēs skemo. Un viņi staigāja ar puķiem, un viņi iet tagad, viņi redz, ka, piemēram, meitene ar puisi iet, viņi iedod tajai dotajai meitenei puķis, un tajā brīdī, ja tajai meitene paņem, viņi iet pie tā čaļa un prasa naudu. Tā kā no tā nice. Čaļa. Un, vai, piemēram, arī viņi, kad viens man pienāca klāt, viņš to, o, tā ir to sieva, es tā. Jā, viņš tam, nice, vajadzīgi, tur tik priecīgs. O, ņem, negrib viņu uzdāvināt šito lietu. Pa brīvi droši, ka ņem dāvinas tā. Nē, nē, tu dāvoji, un viņš kāds 5 minūtes man nāca līdzi un stāstīja, un vienkārši teicu, cik man ļoti paveicies, ka man ir tāda sieva. Jā, man nenormāli lāti izsūts visi enerģiju šie skemi. Tu, ja, nu, pat, man nav bail pateikt fuck off, vienkārši. Man nav tas, nu, nepaldies, vienkārši, nepaldies, bet, ja tu esi kaut tā veidā, ka viņi tik daudz, tas ir tik ātri nokaitni. Jā. Nē, no kaitinoši. Jā, bija smieklīgi, ja Romā tur bija kaut kāda tāda paša čalīša, kurš bija, kas vienkārši pies trūkla, kas sapilda tā kā pudelēs ūdeni. Un tā kā tur ir normāli karsts, un viņš ir, viņiem ir kaut kāda saldētava visiem, tur ir liels saldētavs, kur viņi sasaldēt ūdeni, un tad viņiem ir saigājot, viņi, nu, viņš tur pusstundas laikā atkūst tās pudeles, jau, tur, viņš izskatās diezgan augsts, un tad viņi skrien ar to, tā kā uz laiku grēļ, oņēro, tā kā pa vienu eiro viņi mēģina pārdot ūdeni, un tad viss, tā kā, viss gida un viss saka, ka jūs nekad nepērciet, tas ūdens ir super sūdīgs, viņi vienkārši ņem no kaut kāda renēm, tā kā, kas pirmo ūdeni, ko viņi dabū, jūs tā kā, jau, tāpēc viņiem, Romā ir pilnīgi visur, tā kā pieejams bezmaksas ūdens pie krāniem, kur tu var piepildīt pats savus trauks, un saka, nekad nepērciet, bet, nu, tur diezgan daudz viņi nopelnas tiem, jo īpaši tas normāli slāpst, un tur super, kur plus 35 grādi, un tā kā škierni čalis pretī, kur, tā kā, kur vēl tu redzi pa vidi, ir tas ledus gabals, vēl bišķiņ, jo viņš tās ritīgi augsts, un viņš jau dod to pudelu tādu, bet tā pudela, kad es 7 reizes jau izmantot bijis. Tā kā mēs bijām tajā pašā Hollywood Boulevard, mēs gājām, ķip, es, man māsu, mamu, un mēs ejam taisu, un man mamma laikam kaut ko nobildē. Mēs vienkārši šajiem ejam, tad cilvēki tā kā piepisādi, bet nu, mums baigi ne, jo mēs esam mēs visiem kopā. Un mēs ejam ar māsu pēc, viņš ir paskatāmies, no, kur mamma palika? Mēs ir pasmēs aiz muguras, viņa kaut kāds 50 metrus aiz mums, un viņa atvēras maku vaļā, un kaut kāds čalis spaita vien kostībā, un tu bļā liek savu roku iekšā. Es vienkārši skrīnos, bļā, ko tu un tā? Šāds trīs uz pus minūti, jā. Es vēl skatu, šāds aplauks liek taisa makā, un mammi tā tur ir vaļā. Viņa bija beigās to spaidami nobildējis, viņš šāds, jā, paldies. Un mamma tā, nu paņemiet, cik vajag, jā. Tā, nu, aptuveni tā, jā, šāds, o, es dzīvoju ziedojumiem, ķipa, o, cik ir ziedojumi, knapmā no angliski, tā, ķipa, nevēlās. 100, yes. Un tā, viņš šāds, o, un tā, cik es, ķipa, nu, viņš šāds, o, do you have a wallet, jā, op, nu, I'll take this, un viņš kaut šāds paņemies rosas, bet tu laidu vaļā. Šāds, nē, viss okay, būs, nē, business pro. Nice. Nu, ir vēl kāds, kuram godu un cieni mēs gribam aizskart. Valdis Zatlers! Kā jums laikās, kas būs pirmais, kas mums iesūdzēs beidzot tiesā, lai šis vairs nebūs sniegt? Sieviešu stand-ups. Mēs pat nesam. Ne, viņas tiesā. Sieviešu stand-ups mums tiesā, ne jūs uzdodam uzlaicīt joku par mums. Tā kā skatums un pasmīdos. Ho, tur tie puiši. Labi, viņi uzstāsīt joku, bet nu šis neviens nepasmietos. A, tas skaidrās joks, ja neviens par to nesmējās? Nu, viss var skaidīties joks. Bet kā es nezinu. Ja tu, bet ja tu esi tā kā, vai es joks skaidrās, ja tu mēģini kādu sasmīdināt, vai ja tu sasmīdini kādu? Vai ja tu mēģini kādu sasmīdināt? Jā, ka tu mēģini, ja tu, zem, tā, ja, ja tu netīšām pasaki kaut ko normāli smieklīgu. Tas nav joks. Tas neskaidrās joks. Mm-hmm. Jā, tāpēc mēs smējamies par cilvēkiem, kas nemēģina mums sasmīdināt bieži vien. Jā. Jā. Visbiežāk. Kā teiksim, kugrāts. Nē, tas pat nebija baigi loģiski. Cik mēs esam nobaizuši ilgi? 54 minūtes. Nu, ir pietiks. Nu, nu ko, nu tad jau laikam pietiks tiešām. Tu esi bijis bāliņu sieviešu tādā pagadā? Es esmu bijis divas vai trīs reizes. Nevienu reizi nāc pat pasmaidījis. Jo tur vienkārši nav joku, tur vienkārši stāsts. Tur ļoti labs stāsts vakars, bet tur nav joku. Jā, es neesmu bijis bez klausies, kad viņam kaut kas ieši teica, jums nav maz joku. Un es esmu, jā, bet tur nav visi tika komiķi mēs.
teiksim, tur mums meitenes uzkāpa skatu un stāsta, kā viņi vies daudz un tamlīdzīgi, tur kaut šausmi. Tas, kāpēc jūs saucēs komediju, nu, sieviešu komediju vai kaut kas tāds, viņi tipa saka, nē, mums ir cits vienkārši stāsts, kaut šausmīgs stāsts no mājām. Tā, bet ir, piemēram, tā, ka improvizācija jau nav vienmēr tā kā, nu, improvizācijas teātris jau nav par humoru vienmēr. Nu, vajadzētu būt, ka nav, bet Latvijā parasti viņi cenšas būt smieklīgi. Jo, man liekas, tas ir vieglākā lieta, ko, laikam, ko izdarīt improvizācijā, ir sasmītināt, jo tā kā dabūt kaut kādas citas emocijas ārā no cilvēka daudz grūtāk, tas tā kā next level. Jā, tieši tā, ja tu arī improvizācijas teātri dabūt tur aizkustinājumu, to, ka beigās visi raud vai ko tādu, tad tas ir rafigēna. Bet, ja tu cenšas tikai smieklis dabūt ārā, tas skatās lēts, nu, hujaus improvizācijas teātris. O, tu mums Latvijā tikai hujau improvizācijas teātris. Jā! Nice, nice. Kādam vienkārši jāsāk taisīt kaut kāds dramatiskais improvizācijas teātris? Es gan senās bijis, tic, kur kaut kur ļoti paaugzies līmenis un tur ir... Bet kurš skaitās tā kā, nu, labākais improvizācijas teātris Latvijā? Šobrīd? Nu, Kita noteikti vairs nekopš tur un vairs nav Skutels. Es nezinu, kas jauns ir Rīgas improvizācijas teātrī. Es piemēram, ka Artišoks varētu būt labākais šobrīd. Nav tas spiediens normāli? Kā... Spiediens ir huiņa pēdējā. Ah, jā, vienkārši? Jā, nu tur ir tāds wow, nu show tendās, ka wuuu, mēs riktīgi sprizinoši, atnāk vēl viesi, kaut kādi tur Kaspars Kambo un tamlīdzīgi, kas, vai kaut kas tāds, kas arī kaut ko tur ir. Bet viņi vairāk grib, nu viņi, pirmkārt, viņi spēlē firstā, kur viņi grib, viņiem ir dārgas cenas, un tas domās tādai publikai, kas var atļauties samaksāt vairāk, un kuriem, lai viņus aizkustinātu, laik nedaudz vēl mazāk. Nē, viņi visi ir forši improvizātori, bet cik tas bija, ziniet, tur nav nekas tāds, lai viņi varētu par to prasīt 20 eiro. Mm, ok. Nu, skaidrs. Jāaiziet kādreiz to Artišoks, kas neesmu bijis nekad. Nē, es biju labāk aiziet uz sieviešu stand-up, jo es neesmu bijis, moši, ka viņi nav tik slikti. Hei, nu aiziem visu kopā. Cik viņi bijuši notiek? Viss, man liekas, reizi divos mēnešos, mēram. Davai jūs nākamo aiziem, un tad mēs varēsim podcastā parunāt par to, par labākiem jokiem. Jūs nevēlas obligāti teikt, ka labākiem sūdīgi, stāstiem. Jo, jā, ja es neesmu bijis, es nevienu neko slikti teikt. Moškins būs... Nu, tu var noskatīties LMTS straumē, tā kā viņiem ir kaut kādi ieraksti no... Bet, nu, īsti, tur jau vajag to īsto emociju, turpat uz vietas, lai tu sajust to auditoriju un tu sajust visus tos cilvēkus, kas tur ir. Tas nav vienīgais stand-ups, ko mēs dosimies, jo jau pirmdien mēs izdodamies uz Bill Burr. Ai, tu nav ģēdā. Tas ir pirmdien? Tas ir parīt, jā. Astoties otrdien. Jā, otrdien. Pats, un rīz jau ar sirdi aizgāju. Vai jūs pamanījāt, ka... Tas bija ziņās, ka Louis C.K. viņš kādu gadu nebija uzstājies. Ā, viņš dročīja citām meitrēm. Nu, tas jau bija pirms tam. Viņš tagad atkal uzstājies pēc gada ilgas pauzes. Un tad daudz bija ļoti dusmīgi, ka viņš uzstājies. Ē, viņš pa kluso, kur uz New York's bāros. Kur tu... Jā, bet kaut kas bija nofilmējis Niemic YouTube. Un tad bija ļoti daudz dusmīgi Twitter cilvēki. Jo, bet, tas ir tik dīvaini, ka tas bija šī paklausījās, bija tas nu, tipiskais, kāds jau visu laiku bijis, tas nu, stils. Bet vienkārši dēļ tāks noties visu to donu, ne daudz vienkārši. Es biju tik milzīgs fans, bet ka viņš pateica to vienu joku par tiem invalīdiem vai par ko seksuālu minoritāti. Nu, es tik nepiedodami vienkārši. Nu, beļā, ja tu biji Louis C.K. fans, kad viņi visu laiku fagot un nigra visus jogos, tu pēkšņi apvainojies pēdējā. Kāpēc, man liekas, pusla ASV reperi tad ir jāizliet? Jā. O, jā. Kāpēc neviens reperiem nebrauc ir savu? Tāpēc, ka viņi nav balti. Tu nevar kā. Tāpēc, ka visi teikt, cilvēki uzmīgi Twitter, tie nav tā kā. Vienalga aizsekoja minoritāte vai ko, tās viss vienkārši rēsnas baltādienas sievietes, kas dusmīgas. Un tāpēc viņas nebūs dusmīgas uz melniem cilvēkiem. Jo... Jā, jā, tas varētu būt. Ā, tagad podcasts pasaulē lielākais jaunums un lielākais notikums, ko viss gaida, ir tas, ka Kanye Vests būs pie Joe Rogan. Mm-hmm. Es domāju, tas varētu būt diezgan interesanti. Vai arī tas būs pārāk overhypots un Kanye Vests vienkārši neko nepateiks. Viņš jūs laika, tagad, neko loģiski nepasaka teikumā. Mēs arī varam pasaukt galerīgi atpalikuši cilvēku un likt viņam runāt lietas. Nu, nā, nē, viņš nav garīgi atpalicis, viņam ir mentāls problēmas. Ja viņš bipolārs. Jā. Bet nē, es domāju, tas varētu būt diezgan interesants. Jo man liekas, ka viņam ir daudz interesants lietas, kur pateikt. Viņam vienkārši ir grūti viņas tā kā dabūt no sevs ārā. Un viņš tā sastresojās, un viņš sāk ļoti neloģiski runāt. Un tad visiem ir tāds, kur viņš neloģiski pateic. Bet man liekas, tā esence tajā lietā, viņš ir gribēs pateikt. Tur bieži vien tādas tā kā labas lietas. Es domāju, ka Rogans varētu ar viņu tā kā kaut kā tikt galā. Rogans iedos jau minūti pirms podcast sākuma DMT. Tāpēc, lai veicās, mēs esam live. And we're live. Vārtās uz zemi cīnās pūķiem 10 minūtes. Es jau pastāstu par savām baltajām. Domāju, viņš dos viņam zāli pīpēt? Es domāju, ka nu, viņš piedāvās, bet ja tu esi bipolārs, tad viņš diez vai var pīpēt. Ah, nu jā, pareizi, tad varētu būt, ka viņš... Nu, te jau viņam būtu nepieklaigi piedāvāt. Mm. Nu, to mēs redzēsim. Kaut kad drīz tas notiks, gan jau. Labi, tagad čistru stundi. Ciao! Atā! Davai!